Es pat šogad vairāk kārtīgi pat biju Jūrmalā, nu tā bija šogad Krievijas galvaspilsēta, man liekas, vai Krievu galvaspilsēta, kā lai to saka. Nu, tur bija tik ļoti krieviska noskaņojums, ka man liekas, ka mēs aizsūtījām tur dažus žurnālistus no Skandināvijas, un nu, viņi arī piezīmēja, ka tur nekas nav mainījies, un ka tā ir krieviski orientēta pilsēta, un līdz ar to mums būs diezgan grūti, nu, ja mēs nemainīsim arī to veidu, kā mēs apkalpojam turistus, tad, nu, teiksim, tas, ko Skandināvi, kas viņiem patīk un kas patika krievu turistiem, diezgan ir atšķirīgi un arī veids, kā viņi svinēja svētkus un kā varbūt Eiropas turisti svin svētkus tos paši jauno gadu vai Ziemassvētku, diezgan krietni atšķirīgi ir un arī tā skaļums un nu, es teiktu, ka ir vēl diezgan krietnas gājiens mums pašiem, lai nu, mainītu to tirgus orientāciju ja, no Krievijas turistu. Protams, ir grūti, es nesaku, ka viegli. Bet Laugos mums tā, protams, bija Latgalē vietas, kuras pārrobežu braucienos tāpat Krāslava un Baltkrievijas pierobeža atvieglotā vīzu režīmā. Un tie bija ļoti iecienīti Krievijas turistiem, un es galīgi nesaku, ka viņi visi bija slikti un jauni, bet nu, ir kā ir, un mēs jau nu, neraudāsim pēc Krievijas turistu. Iegrimsti pilnīgā Hi-Fi skaņas baudījumā ar jaunajām Samsung Galaxy Buds 2 Pro austiņām. Iegādājies līdz 30. septembrim un saņem 30 eiro naudas atmaksu, kā arī ietaupi izmantojot atpirkuma iespēju. Uzzini vairāk pie mūsu partneriem vai Samsung LV.